Mēs esam pieraduši par Rīgas ostu runāt par kaut ko tādu, kas beidzās starp Daugavgrīvas moliem. Taču viss ir nedaudz sarežģītāk. Var teikt, ka tās robežas stiepjas garām Kolkas bākai līdz pat Irbes šaurumam. Rīgas osta bija un ir tā, kas radīja veselu navigācijas sistēmu Rīgas jūras līcī, lai osta varētu pilnvērtīgi funkcionēt. Šoreiz stāsts ir par Mērsraga bāku. Uguni, kas kopš 19. Gadsimta otrās puses pasargāja daudzus jūrniekus no draudiem, uzkriet uz 3 km garā sēkļa, kas stiepjas uz ziemeļaustrumiem no šīs skaistās pludmales. Mērsraks iznāk tā kā tāds izvirzījums, tā kā tāds raks, nu tā kā viņš arī saucās, un tā līnija faktiski iet gar pašu rāgu, un ja kuģis nokļūdās, tad viņam ir iespēja trāpīt uz to akmeņu sēklu. To esot izmantojuši jau 15. Gadsimtā dažādi vīri, kas te klejoja pa krastu un skatījās, kur avarējošo kuģi varētu aplaupīt un tā tālāk, bet nu, tas ir cits stāsts. Un kā jau visā Latvijā, arī šī bāka, ko dēvē par francūzieti, viņa ir nu, 19. Gadsimta ražojums. Ja? Un līdz ar to tikai no 19. Gadsimta otrās puses varam uzskatīt, ka teiksim, kuģošanas drošība šajā sektorā uzlabojās. Nu, tad tika uzstādīts gan Miķeļbāka, gan Kolkas bāka, gan Mērsraga bārka, attiecīgi Rīgas bāka. Ja? Un faktiski kuģotājiem jau tika izveidota tāda nu, piekrastas orientieru karte, ja? Pēc kuri viņi varēja nekļūdīgi turpināt savu ceļu. Ja? Jāsaka gan, ka līdz pat Pirmajam pasaules karam šī bāka izskatījās pavisam savādāk. Tā bija kniedēta metāla konstrukcija, kas projektēt un ražot Francijā un te, kā tāds Lego konstruktors, salikta kopā. Tā ir tā laika mode, 19. Gadsimta otrās puses mode, kā tika veidot šādas bākas. Un piemēram, Francijas tajā Sotera un Lemonie tajā rūpnīcā, kur viņi izgatavoja, tur jau bija faktiski apgūta tā ražošanas tehnoloģija, šīs te kniedētā metāla konstrukcijas, kuras tiek savienotas, tāpat tās kā Eiffels Parīzē. Un kā jau es teicu, sašaujot Pirmā pasaules kara laikā, trāpot lādiņiem pa to apakšējo cilindru daļu, ja, tad viņš tiek bojāts. Un tā viņu izglāba, jo augšējā daļa nu, bija absolūti lietojama, viņai uzlika jaunas gaismas ierīces un apakšā izbūvēja šeit gan apkalpojušam personāla mēku, gan petrolejas glabātu, jo uzreiz pēc Pirmā pasaules kara, ka viņi atkal iedarbināja, viņas gaismas ierīces darbināja ar petroliju. Esošo veidolu bāk ieguva pirmās Latvijas neatkarības laikā. Viņa ir kļuvusi gracioza, vēl skaistāka nekā viņa tika radīta, ar to, ka 22. Gadā Latvijas valdība viņa ieģērba šajā skaistajā kleitiņā. Šodien par bākas uzturēšanu rūpējas Rīgas brīvosta, taču arī pusotru gadsimtu atpakaļ tās celtniecību finansēja Rīga. Tajā laikā nebija, kā šodien, brīvostas pārvalde, ja, kas teiksim, lielāko daļu rūpju un funkciju nodrošināja, lai ostu strādāt. Ja. Tajā laikā bija biržas komiteja. Un biržas komiteja tas bija tāds ļoti īpatnējs veidojums. Viņa noteica stratēģiju, viņa noteica līdzekļu apjomu, kāds ir ieguldāms attiecīgajos darbos, lai veiktu ostas uzlabošanu. Ja? Un tas tāds koleģiāls veidojums, kas, protams, arī saistīts ar finansiālo pusi. Faktiski šis Rīgas ostas projekts ļāva attīstīties arī Mērsragam. Mērsraga osta sāka augt un paplašināties, jo bija izveidots jau kanāls, kas savienoja piekrasta Rengura sezaru un attiecīgi pietiekam daudz ļaužu varēja nodarboties uz zvejniecību jau nu, nevis tā kā savam patēriņam, bet jau vairāk rūpnieciskāk. Un attiecīgi kuģi varēja mazāk izmēru kuģi šeit ienākt. Rīgas brīvosta šobrīd attīsta unikālu projektu – ostas vēsturiskā mantojuma saglabāšana. Tā ietvaros brīvostas mājaslapā jau ir pieejams virtuāls tūris Kolkas un Miķeļbākā.